Čau! Mani sauc Laura Saulīte. Paldies, ka pieslēdzies manam YouTube kanālam. Neaizmirst pēc video noskatīšanās nospiest arī subscribe un like. Pie mums šodien ciemos ir zīmola piparmētra radītāja Rebeka Liepiņa. Nu, pirmais jautājums man būs ļoti tradicionāli. Pastāsti, kā dzima zīmols piparmētra, jo es saprotu, ka tas notika vēl augstskolas laikā. Jā, kā dzima. Es teikšu, tā bija tāds posms, periods, kad mēs abas ar manu draudzenu Līgu meklējām pierakstu klādes, plānotājus un jebko, kur mēs varējām rakstīt un pierakstīt augstskolas pierakstus. Un mēs nonācām pie secinājuma, ka mēs nevaram atrast plānotāju, kuru mēs kā students varētu iegādāties pa mūsu pašu naudiņu, kas varbūt ir kaut kādās praksēs vai darbiņos sapelnīta. Un, mēs ieraudzījām tādu vajadzību, jeb tādu nišu, kur nav šie plānotāji, kas būtu pietiekami skaisti un pa adekvātu cenu, tā lai students var iegādāties. Mēs ieraudzījām, ka ir tāda vajadzība, un mēs domājām, ja kas to darīs, ja ne mēs pašas. Un tad mēs kaut kā sākām ar mazākām lietiņām, mēs sākām ar kartītēm. Tas bija apzināts lēmums, jo, lai sāktu veidot plānotāju, tev ir jāpārzina drukas pasaule, drukas materiāli. Un ja tu pieļauj kaut kādas kļūdas, tu pieļauj uzreiz lielu kļūdu. Tas nozīmē liels finanses, liels ieguldījums gan laika ziņā, gan darba ziņā. Un tāpēc mēs sākām ar kartītām, kur mēs iepazinām šo te drukas pasauli, mēs iepazinām drukas tehniku, mēs iepazinām papīra veidus, sapratām, kas notiek un kā veidojas krāsas. Un vienkārši iepazināmies ar to pasauli. Un tad mēs sapratām, jā, ka mums tas padodas, mums patīk to darīt un mēs redzam vajadzību. Tā tas arī sākās. Tad pirmais bija kartītes. Cik liela vispār bija cilvēka atsaucība? Ja godīgi, man liekas, ka sākumā tikai draugi pirka un mamma pirka. Un, protams, tas tā smieklīgi no malas izklausās. Un mamma nāca un teica, es pirkšu 10 kartītes no jums un tur dāvināšu draudzenēm un kolēģiem. Un tad kaut kā draugi sāka jau prasīt tās kartītes. Mums likās, vēl cik forši mēs tur gājām. Rīgas centrā tikāmies un pašas vedām tās kartītes un rādījām un satikām katru pircēju, kurš tiešām pirka. Tad mēs sākām piedāvāt kartītes veikaliņiem. Un tad no veikaliņiem mums jau piedāvāja doties uz dažādiem dizaina tirdziņiem. Un tā mēs tā pamazām maziem solīšiem sapratām, ka ir cilvēki, kas grib, ir cilvēki, kas pērk, ne tikai mamma un draugi. Un tā tas arī pamazām aizgājā. Bet tad jūs sākāt bez kaut kādas starta kapitāla, jūs tā pa mazumiņam, tur 10 kartītes. Jā. Jā, mēs sākām patiesībā kā pašnodarbinātas personas, un tad jā, mēs sākām ar to, kas mums pašām bija, cik mēs varējām nodrukāt, cik mēs drukājām. Kā jau es teicu, mēs arī strādājām tajā laikā aģentūrās katru savā, un tik cik pašas sapelnījām, tik arī pašas ieguldījām. Nebija tā, ka mēs varējām paņemt kaut kādu aizņēmumu, vai mums bija kāds, kas mums iedod lielas naudas, un mēs varam kaut kā sākt. Tas burtiski sākās ar to, ka gribējām vienkārši iepriecināt citus ar to, kas mums pašām patīk, un redzējām, ka nav tādas lietas, ko mēs paši gribētu nopirkt, lai varētu uzdāvināt vai pašas lietot. Un jā, mēs sākām no mazumiņa ar to, kas mums vienkārši bija. Kāds ir jūsu lomu sadalījums tev un Līgai? Kuras ir katras stiprās puses un kā jūs vienu otru papildināt? Sākotnē bija tā, kad mēs darījām pilnīgi visu abas. Mēs sākām tur ar papīriem abas rakstījām, tad grafisko dizainu abas darījām, sēdējām pie vienas kartītes, abas zīmējām, abas domājām, likām visu kopā. Laika gaitā pamazām izkristalizējās kaut kas, ko kāda vairāk dara, ko kāda mazāk dara. Līga noteikti ir spēcīgāka vairāk grafiskajā dizainā, viņa arī ir to papildus mācījusies, multimediju skolā, es pareizi atceros nosaukumu, kur viņa ieguva papildu zināšanas, ko mēs neieguvām abas risabā, jo mēs mācījāmies risabā un tur arī abas iepazināmies. Tad viņa man apmācīja, es uzsūcu visu zināšanas no viņas un tad mēs kopā jā, radījām. Bet tagad es teiktu, ir tā, ka ir kāds projektiņš, kur mēs redzam, kur viņa zina, kā ātrāk viņa var izdarīt, viņa vienkārši paņem to darbiņu. Es redzu, ka šī ir sfēra, kur es varu paņemt šo darbiņu. Es varu paņemt, tad es vienkārši paņemu to darbu, un nevienmēr tas ir, ka viena ir papīra un viena ir grafiskais dizains. Tas var būt abām gan grafiskais dizains, gan papīra, kaut kādi grāmatvedības darbiņi vai pavadzīmu darbi. Tādā veidā nav tāds konkrēti, tu dari to, es daru šo. Tagad vairāk
Pēdējā gada laikā tas tā ir vairāk sadalījies, jo man ir bērniņš. Un ir tā, ka šajā gadā sanāk mazāk pieslēgties vispār visiem darbiem, jo ar bērnu ir grūtāk strādāt, samanidžēt laiku. Un tagad ir tā, ka vairāk grafiskos darbus ir paņēmusi līga, un es vairāk komunicēju ar veikaliem, ar sociālajiem tīkliem un tādiem darbiņiem. Jūs esat panākuši to, ka, manuprāt, vārds vipermētra vairs neasociējas tikai ar augu, bet rodas reizi jautājums, jūs domājat par to zīmolu? Kā vispār radās ideja par to, ka tā būs pipermētra, jo tam nav nekāda saistība tomēr ar mums visiem zināmo pipermētru vai arī kulināriju? Tās ir papīra lietas, un kādas varbūt bija jūsu alternatīvie nosaukumi? Es noteikti neminēšu alternatīvos nosaukumus. Mums visi prasa un visi vienmēr grib zināt, bet es viņus neteikšu, jo viņi vienkārši katastrofāli sliktas. Es pat nezinu, ko mēs bijām domājuši. Ka mēs tagad paskatāmies un pašķirstam to sarakstiņu, tad mums reāli labi smējamies tā, ka līdz asarām. Jums ir saglabājies? Jā, mēs speciāli saglabājām, tā kā neizdzēsām, lai pēc gadiem varam paskatīties un pasmieties, jo tiešām ir smieklīgi. Bet arī tas pipermētra atnāca tā, ļoti sēžot, domājot, kas tas tagad būs, jo mums bija tas sarkstiņš, kur mēs tiešām domājam, kas kā varētu būt. Tas tā neatnāca. Mēs bijām Kalnciem ielas pasākumā. Tur bija ceturtdienās vai trešdienās tie vakari. Es neatceros precīzi, kurās dienās. Un, mēs vienkārši baudījām laiku kopā, klausījāmies koncertu, vēl lietus, mēs dzērām siltu teju. Un Līga vienkārši teica, kā būtu, ja būtu pipermētra? Un mums ļoti patika abām, mums to mirkli bija tāds, jā, tas ir kaut kas svaigs, kaut kas patīkams, kaut kas no Latvijas, un viņam jau nāk tādas patīkamas asociācijas klāt, un mēs atkal no savas puses varējām pielikt to, kas mums tā kā ar to asociēs, ko mēs varam piedot to pievienoto vērtību tam klāt. Kā kaut kā tā mums saptam, ka tas būs īstais, un tā arī ir. Jā, man liekas, ka pipermētra vispār ir kaut kas tāds, kas patīk tomēr visiem, un līdz ar to tās asociācijas ir ļoti pozitīvas. Mēdz teikt, ka, lai izveidotu veiksmīgu uzņēmumu, tev ir jāaiziet cauri desmitiem neveiksmīgu ideju. Jums sanāca ar pirmo piegājienu. Jā, bet tāpat bija daudz neveiksmīgas, varbūt negluži idejas, bet izvēles. Ka mēs pētījām papīrs vai laika gaitā es teiktu, ka šis jau būs sastais plānotājs mums šogad. Un es teiktu, ka laika gaitā mēs esam ļoti, ļoti daudz iemācījušās gan par papīra veidiem, gan par drukas īpatnībām, tur vāka materiāliem. Un ir bijuši vairāki plānotāji, kur ir vairākas tādas, es teiktu, nepreizes varbūt izvēles, bet es noteikti viņus nenožāloju, jo mēs no tā mācamies, mēs iegūstam zināšanas un pieredzi tādā veidā. Bet jā, tādas varbūt nepreizes izvēles kaut kādos materiālos, ka varēja kaut ko labāku, kvalitatīvāku, izturīgāku. Es teiktu vairāk tā, jo mums pirmais plānotājs bija ļoti liels veiksmes stāsts. Mums viņi izpārdeva 17 dienās. Mēs vispār pašas nespējām noticēt, jo mēs neko tādu negaidījām. Un tā tas vārds arī tālāk tautās aiznesās un cilvēki uzzināja par mums. Man liekas, no tā pirmā gada mums ļoti ātri tā kā savācās tādi klienti, kuriem patīk tas mūsu zīmols, kuri grib uzzināt, kuri grib sakot līdzi, un tā viņi arī ir palikuši. Ir vairāk cilvēki, kas mums atsūta. Šis jau ir piektais plānotājs un atsūta visus, kas ir gājuši cauri visam tam stāstam, un tas mums ir tāds prieks, ka mēs varam redzēt tos cilvēkus, kas mums sako līdzi un kas grib būt mūsu stāsts, kas būtu daļa no mūsu stāsta. Ja tu tagad atskaties, kura bija varbūt, es nerunāju par konkrētā plānotājā konkrētu sadaļu, bet kura bija vispār jūsu varbūt uzņēmēja darbības laikā lielākā kļūda? Lielākā kļūda. Ko tu varbūt nožālo visvairāk saproti, kad varbūt vajadzēja ātrāk, jaudīgāk vai varbūt tieši piebremzēt? Ir kas tāds, ko tu būtu darījis? Ir bijis tā, ka mēs pašas ļoti, ļoti uzticamies tipogrāfijas ieteiktajam variantam, neizpētot līdz galam, varbūt, ko tas materiāls spēja dot un sniegt. Un tad ir bijis tā, ka es esmu ļoti vīlsies par kvalitāti un ļoti pārdzīvoju, un tad es to gadu nevaru noskatīties, ka žēl, ka nav tas, ka varēja būt labāk, ja būtu vairāk iedziļinājusies. Varbūt vairāk tāda veida kļūdas ir bijušas, ka tu tā kā ļoti uzticies, varbūt nepārliecinies. Un tāpat laikā arī tipogrāfijai būtu jābūt tam, kas var pateikt, ko tas materiāls spēj dot, ko viņš nespēs iedot, vai viņš izturēs vai neizturēs. Un
it kā ir jāuzticas, bet tepat laikā būtu vairāk pārbaudījis vai iztestējis ar kādu citu materiālu vai to pašu materiālu ilgākā laika posmā, un tad tas būtu varbūt vairāk sapratus, vai viņš ir derīgs vai nē. Varbūt vienīgi no tādas kvalitātes ziņas, ka ir bijis tā, ka nav kvalitatīvs, un tad mēs ļoti, ļoti pārdzīvojam, kad nāk nost vai nosaukums vai kaut kas skrāpējis un nevar notīrīt un nav praktisks. Un tad mums ir tā, ka mums tās lielākās sirdsāpes, ka mēs dzirdam, ka cilvēkam neliekas praktiski vai neliekas ērti vai pietiekami kvalitatīvi, jo mēs tiešām gribam iedot kvalitatīvāko, mēs gribam iedot labāko, ko mēs varam iedot. Un tad tās ir bijušas varbūt tādas vienīgās sirdsāpes, ko mēs esam nu, tiešām tā pārdzīvojušas. Vai arī tikko atcerējos, varbūt kaut kādi mazie projekti, kuriem mēs esam pateikuši jā, bet viņi ir forši, bet viņi paņem mums laiku prom no tiem projektiem, kurus mēs varētu radīt pašas. Un sākumā tādu bija ļoti daudz, jo mums nebija naudas. Mums vajadzēja kaut ko ņemt, lai mums ir no kā strādāt, lai mums ir naudiņa, pa kuru mēs varam tālāk radīt savus projektus. Un tad mēs ņēmām visādus citus projektiņus mazos freelancā, kurus mēs ļoti nepopularizējam, tāpēc, ka mēs negribam, lai mēs ar to asociējamies, bet mēs ņēmām, jā. Un kaut kādi tie projekti, protams, bija labi, jo viņi atnesa tās finanses, lai mēs varētu darboties tālāk, bet bija arī tādi, kas tās finanses teikt, ka neatnesa tā, kā mēs to darbu bijām ieguldījuši, un līdz ar to mēs pazaudējām gan laiku, gan to enerģiju, ko mēs varētu ielikt tajā, ja mēs radītu kaut ko priekš savu uzņēmumu. Jūs viens no populārākajiem produktiem ir plānotājs, un jums būs jau septītais, sestais? Sestais šogad. Jūs jau esat sākuši pie viņa strādāt jau? Jā, protams, ir jāsāk strādāt, man liekas, jau tik līdz pirmais paiet, nedaudz var ievilkt tādu elpu, un tad jau ir jāsāk ķerties klāt tālāk nākamajiem plānotājiem, jo, ja drukā, pateikšu tādu knifiņu, ja drukā vasarā vai drukā rudenī, tad drukas izdevumi ir daudz lētāk, jo ziemā ir vienmēr visādi ziemassvētku katalogu un viss kas, un tad tās cenas ir daudz augstākas, tāpēc mēs arī mēģinām to laiku saplānot tā, lai mēs varētu strādāt diezgan laicīgi pie tā plānotāja. Nevienmēr tas tā sanāk, ir visādas radošās krīzes, ir tā, ka laika nesanāk vai katrai kāda plāna ir, bet nu, mēs cenšamies tā pēc iespējas ātrāk sākt strādāt pie nākamā plānotāja. Ar ko jūs pārsteigsiet mūs šogad? Nav tā, ka mēs ļoti mēģinām cilvēkus ar kaut ko konkrēti pārsteigt. Mums svarīgākais ir tas, lai mēs nododot plānotāju, nododam ne tikai vietu, kur tu vari saplānot dzīvi, bet ka tā ir pievienotā vērtība. Šajā gadā mēs runāsim par prieku, par to, ka nav prieks kaut kur konkrēti jāmeklē, ka tas ir tavā ikdienā, arī tavā parastajā dienā. Tajā dienā, kad tu esi mājās, tā var būt kafijas krūze vai uztaisīts manikīrs vai uzkrāsots lūpas vai tava vīra smiekli vai mammas smaids, ka prieks slēpjās ļoti daudz mazās un skaistās lietās. Un ja vien mēs atveram acis, ja vien mēs plašāk paskatāmies, mēs to varam ieraudzīt, mēs to varam satvert un mēs varam tajā priekā dzīvot. Ka nav nevienmēr prieks ir liela ceļojumi un mantas un lietas, pēc kā mēs ļoti kārojam un ko cilvēks grib, kas ir normāli, bet ka tas prieks ir atrodams arī ikdienas rutīnā. Un šajā gadā mēs arī vēlamies, vēl nezinu, vai tas izdosies līdz galam, bet vēlamies konkrēti uzzināt, ko prieks nozīmē citiem cilvēkiem. Jo prieks varbūt tas, ko es definēju, tikko tas prieks ir man, bet mums interesē arī, kas mūsu klientiem ir prieks. Un tad mēs vēlamies šīs te skaistākās domas ielikt arī mūsu plānotājā, lai cilvēki var palasīt, ko mēs latvieši domājam, par ko mēs priecājamies. Jums bija pagājušajā gadā, ja nemaldos, plānotājā sadarbība ar Alis Ķīnastu, jā, kur ir arī man ļoti mīļa mākslinieca, un manuprāt, jūs tas gala rezultāts bija fantastiski skaists. Kā radās šī ideja un vispār šī sadarbība? Alise ir vienkārši brīnišķīga. Mēs viņai jau sakojam ļoti sen un priecājamies par to, ko viņa dara. Protams, mēs varējām mēģināt grafiski kaut ko zīmēt un ar akvareļiem taisīt, bet kāpēc nepaicināt profesionāli, jums profesionāli tajā jautājumā, jo nu, viņa tiešām, es teiktu, ir tāds izcils savu darbu meistars. Un pleķu pavēlniec. Pleķu pavēlniec, tieši tā, viņa vienkārši brīnišķīga. Jā, mēs saprotam, ka mēs gribam prasīt kādam, kam izdodas vienkārši brīnišķīgi, un tā mēs vienkārši viņu uzrunājām, viņa bija ļoti priecīga, un tā mēs arī sanāca sadarboties, jā.
Jā, manuprāt, ļoti veiksmīgi. Jaunajā plānotājā nekādas tādas sadarbības nebūs gaidāmas. Nē, nebūs gaidāmas no varbūt māksliniekiem, bet kā jau es minēju, būs cilvēki no malas, kas ir, viņam nav obligāti jābūt kādam profesionālam, vai kā tas varbūt, ka tu ir pārdevējs, tas varbūt kaimiņš vai jebkurš. Mēs vienkārši gribam parādīt, ka jebkurā slēpjas iekšā kaut kas skaists, un tāpēc nav nozīmes kāda profesija tam cilvēkam, bet tas, kad katrā cilvēka ir kaut kas skaists, ko viņš var nodot tālāk, tas ir viens, un būs arī viena meitene, kura mums strādāja, pie mums strādāja praksē, un mēs viņai pieaicinājām uz šī plānotāja tekstu veidošanu, viņai vienkārši izdodas brīnišķīgi, tur būs tiešām ļoti skaistas domas, jā, un tad varēs lasīt šīs meitenes tekstus. Kā tu pat minēji, viena no tām domām, idejām, kā vispār radās zīmols piparmētri, bija tas, ka jūs nespējāt atrast plānotāju, kas būtu radīts tā kā jums, ko jūs varētu. Tagad, protams, pēdējos gados plānotāju pieaugums ir ļoti ievērojams un konkurence līdz ar to arī. Kā tu uz to skaties, vai tev tas traucē tieši pretēji motivē? Es vienkārši sākumā es teiktu, mēs tā skatījāmies, sabažījāmies, likās, o, daudz tagad, o, šitie. Pirmajā gadā mēs tur biznesēja vienīgās, bijām nākamajā gadā jau 12 klāt jauni. Tad likās, kā mēs varēsim nu, nopelnīt, jo ieguldījums jau ļoti liels. Bet jo vairāk mēs veidojam plānotājiem, vairāk strādājam pie viņa, jo vairāk es saprotu, ka ir forši, ka ir konkurence. Pirmkārt, tas tev motivē vienmēr saglabāt kvalitāti. Vienmēr domāt par pievienoto vērtību, kāpēc tu to dari, ko tu vēlies nodot ar to plānotāju. Un otrkārt, man vienmēr patīk, ka man ir no kā izvēlēties. Es dodos uz veikalu, un tur ir kosmētika vai grāmatas vai vienalga kas. Man patīk, ka man ir no kā izvēlēties, ka man nevis jāņem šitais, jo nav citas izvēles, un man ar to tagad ir jāsadzīvo, bet ir no kā izvēlēties. Un, ja cilvēks atnāk un izvēlas pie mums plānotāji, ja tirgu ir 40 dažādi, tad man ir ļoti liels kompliments, kad viņam ir prieks tieši plānot dzīvi kopā ar mūsu plānotāju. Man liekas, ka tas ir forši, ka mēs dodam iespēju izvēlēties, un jā, ir citi, kas dod izvēlēties. Es nekad negribētu, lai pie manis atnāk, jo nav cita varianta. Es gribu, lai atnāk, jo izvēlās, jo patīk, jo tas ir kaut kas skaists, ko viņš grib saņemt un lietot. Nu jā, un katrai precē jau tomēr ir tas savs pircējs un tad izkristalizējis, kurš ir tas jūsu. Jūsu mājaslapā ir atrodami dažādi produkti, ir kartītes, uzlīmes, plakāti, tetovējumi, plānotāji, ceļkrūzes. Vai jūs plānojat vēl kādu jaunu produktu? Jā, mēs šobrīd strādājam gan pie plānotāja, gan pie krakliem. Mums būs krekli, jā, tas nebūs tā, ka mums tagad būs sava apģērba līnija vai kā uz to mēs neejam. Mums patīk vienkārši paplašināt produktu klāstu, un jā, mums būs krekli. Un pēc tam mēs domājam arī palaist džemperus. Tur būs kaut kāda ar konkrētiem tekstiem? Jā, vai? Būs ar tekstiem, jā. Jā. Bet to es vēl neminēšu un neteikšu visus sīkumos. Bet jā, būs ar mūsu veidotiem tekstiem. Man jau gribas redzēt. Ar kur no jūsu produktiem, varbūt, nezinu, iepriekš minētajiem, varbūt kaut kādiem nākotnes, ar kur tu pat lepojies visvairāk? Man ļoti patīk plānotāji. Bet es nevaru pateikt, ka mums ir tāds, man ir tikai plānotājs, ar ko es lepojos. Patiesībā katrs jauns produkts ir kaut kas, ar ko es lepojos, kaut kas, ko es gribu pati lietot. Un mēs parasti, ja mēs radam kaut ko jaunu, tas ir tāpēc, ka mēs gribam paši to lietot. Un katru reizi, kad ir jauns projekts un ir viņš iznesis tautās, tev ir ļoti liels prieks un gandarījums, par kur tu lepojies. Tā kā man nav tā, ka es plānotāju lepojos vairāk, nekā es lepotos par krekliem, kas būs, vai lepotos. Man pat par birkām bija tādas maziņas birciņas, kuras liek pie dāvaniņām klāt. Man par tām bija tāds lepnums un prieks, jo es tiešām ļoti sen jau to gribēju, kad ziemas atko saņoju dāvanas, lai nav jāraksta vārds uz kastītes, lai var uz tās birciņas. Un vienalga, vai tā ir maza vai liela lieta, vienalga, kāds tas tā kā ieguldījums ir bijis, bet tas ir kaut kas, ko es gribēju lietot, un tāpēc man vienmēr ir lepnums un prieks par to. Kā pie jums atnāk idejas, piemēram, par ceļa krūzēm vai par tetovējumiem? Ceļa krūzes atnāca diezgan spontāni. Mēs līdz bijām devušās ceļojumā uz Islandi. Mēs tur dzīvojām mašīnām, jo tur ir ļoti dārgi. Mums nebija naudas, lai mēs varētu izdzīvot kaut kādās viesnīcās vai kempingos. Tad mēs izdomājām, ka mēs apbraukāsim salu un dzīvosim mašīnā. Un tad mums bija līdzi plītiņa.
Un mēs sapratām, ka baigi neērti ir ar tiem traukiem, ja tur ir kaut kādi plasmases. Pirmkārt, negribās lietot plasmases traukus, un baigi neērti. Un tad mēs sapratām, ka baigi ērti būtu, ja būtu bijis kaut kādas tās metāla krūzes, kas uztur ilgu siltumu, jo Islandē ir augsts, un tad tu uzvēri to tēju, un tad viņi atdziest 3 minūtes jau, un tā tu gribētu pasēdēt pie kaut kāda ūdenskrituma un pabaudīt to siltumu un skatu. Un tad, jā, mēs sapratām, ka tās ceļa krūzes un tie metāla trauki būtu ļoti liederīgi un praktiski. Un tad mēs domājām, ka Latvija arī ir tāda tauta, kurai patīk visādi piedzīvojumi, patīk doties pie dabas, uz purviem 6 rītā un visur, kur mums likās, ja mums ir tā vajadzība, ka visticamāk arī vēl kādam būs tā vajadzība, un tā ideja tapa, un mēs sapratām, ka mēs viņu realizēsim. Bet tas ir, manuprāt, ļoti grūti, jo jums ir tā kā jāpārslēdzās, jūs tagad iepazīstat papīru pasauli, bet pēkšņi jūs ķerties klāt metālam. Cik viegli bija vispār realizēt to ideju? Īstenībā šī ideja bija ļoti ilglaicīga, jo mēs kaut kādu gadu aptuveni testējām to produktu. Mēs skatījāmies, kā ir jāliek tekstus virsū, ja drukā, kā nāk nost krāsa, vai paliek burtiņi, ja ieliek trauku mazgājumā mašīnā, ja kurina uz ugunskura, kas notiek, vai paliek melns apakšā vai nepaliek. Sanāca tā, ka bija diezgan ilgs laiks, kamēr mēs saptām, cik tas produkts ir kvalitīvs un ko mēs vispār drīkstam teikt cilvēkam, vai viņš varēs viņu likt tur vai nevarēs likt. Un tāpēc es teiktu, kaut kāds gads varbūt bija, kamēr mēs vispār sapratām šo produktu un iepazinām, un tad pēc gada palaidām. Bet par tiem dažādiem materiāliem es teiktu, ka mums ļoti patīk iziet ārpus tās savas komforta zonas, jo arī sākumā papīrs nebija mūsu komforta zona, tas viss mums bija kaut kas jauns un nepazīstams, bet tāds patīkams dzinols iekšā, ka tu centies kaut ko jaunu iepazīt, vai arī, ka tu kaut ko jaunu iemācies. Es tāpat esmu, ka tu iemācies snovot vai kaut ko jaunu. Tas dzinols iekšā ir vienkārši tāds fantastisks sajūta, ka tu kaut ko jaunu apgūst. Un, jā, tāpēc arī tagad, piemēram, krekli, tas ir audums. Mums tas nav arī kaut kas ļoti pazīstams. Mēs neesam nekādi audumu speciālisti. Mēs braucam, pētam, skatāmies, kurš būtu labākais, kurš būtu ērtākais, kurā mazāk svīstu, kurš labāk mazgātos, kuram nenāktu krāsinos. Tādā ziņā, kad mums patīk izpētīt, tas arī pētīšanas process ir ļoti interesants, kā tas pats nodošanas process. Tā kā viss tas process no sākuma līdz beigām ļoti, ļoti interesants. Un kurš no jūsu produktiem šobrīd ir vispopulārākais? Kam ir vislielākais pieprasījums? Nu, droši vien atšķirās, jo plānotājiem pieprasījums tikai Jā. Pāris mēnešus gadā, un tad ir produkti, kurus pērk visu cauru Jā. Gadu. Es teiktu, ka tāds populārākais tomēr ir ceļa krūzes, jo tas, kā tu pat minēji, tas ir visu gadu aktuāli. Cilvēki pērk gan ziemā, gan vasarā, gan pavasarī, gan rudenī ceļojot vienalga gadu. Bet tāds, ar kuru mēs tā ļoti iegūstam, es teiktu, tādu atpazīstamību, arī vairāk klientus sakopot, tas ir, nu jā, tas ir plānotājs, jo tajā laikā mēs arī piedomājam par mārketingu, ko mēs gribam pateikt, kā mēs gribam reklamēties, kur mēs gribam reklamēties, un tad arī ir tā, ka vairāk cilvēki arī pienāk klāt, es teiktu, tā vispār uzzin par mums visbiežāk tad, kad ir plānotājs. Nu jā, visu meklē Ziemassvētku dāvanas. Jā, jā. Es gribēju parunāt nedaudz arī par mārketingu, kāda bija jūsu tā sākotnējā stratēģija un ko jūs izmantojāt kā savus, varbūt, galvenos mārketinga rīkus, ka jūs uzsākāt savu biznesu? Man liekas, mums sākumā nebija stratēģija. Mēs vienkārši darījām un cerējām, ka cilvēkiem patiks, un tā arī bija cilvēkiem patika, un tad tas aizgāja vienkārši viens otram pastāsta un draugi pastāsta. Bet laika gaitā mēs, protams, esam sākuši domāt par reklāmām, ja mums ir papildus produkti, mums bija papildus finanses, ka jānosadz visu izdevumu, lai visu varētu sadrukāt. Un tagad, protams, ka mēs plānojam par dažādām sponsorētajām reklāmām, kas ir internetā, un tad, protams, arī izmantojam influencers, ka varam uzdāvināt kādam apmaiņā par kādu storiju vai bildi. Bet sākotnēji tajā pirmajā gadā mēs vispār, man liekas, nezinājām, kā to var izdarīt līdz galam pareizi vai pa soļiem, lai tas nestu kaut kādu ietekmi vai cilvēkus vai atpazīstamību. Bet mēs vienkārši darījām, sapratām, ka uztaisīsim atklāšanas pasākumu, lai cilvēki var redzēt, kas aiz tā stāv. Un atnāca ļoti daudz cilvēku uz pirmo atklāšanas pasākumu. Un tā, man liekas, aizgāja tautās viss tas, kas mēs esam, ko mēs daram un ko mēs gribam.
Manuprāt, mūsdienās ir tā unikālā iespēja izmantot sociālos tīklus kā labu tādu mārketinga stratēģiju, kas ir arī bezmaksas. Protams, tu vari likt klāt sponsorētos, bet tu vari arī tāpat mēģināt vairot savu atpazīstamību. Cik vispār jums svarīgs ir Instagrams? Sākumā bišķi vairāk bija svarīgs, jo mēs mēģinājām piesaistīt jaunus klientus, un lai ir vairāk pirkumi mājaslapā. Šobrīd ir tā, ka mums ir ļoti labi aizgars tas ritenis, un cilvēki vienkārši nāk jau klāt, un mēs vienkārši publicējam bildes, lai cilvēki redz, ko mēs piedāvājam, bet tas nav tā, ka tas ir galvenais, kam mēs dienā pieliekam nozīmi, vai tagad obligāti jāsakārto Instagrams mums, lai mēs varētu iet tālāk. Mums vairāk tas, ka mēs labāk laicīgi nododam plānotājiem, mēs laicīgi izdaram to, un mēs zinām, ka būs cilvēki, kas jau ir pastāvīgie klienti, kas pirks, un tad mēs arī, protams, ar katru jaunu produktu, ko mēs palaižam, mēs mēģinām piedomāt pie tā, lai ir skaista fotosesija kvalitatīva, lai ir skaistas bildes, kuras mēs varam nodot, tas vēstījums, ko mēs gribam pateikt, lai cilvēki to var uztverst skaistā un estētiskā veidā, un tad mēs, protams, arī piedomājam par Instagram, bet kamēr veidojas, vai mēs strādājam pie kāda konkrēta projekta, un viņš nav nodots līdz galam, mēs nav tā, ka mēs ļoti iespringstam uz Instagram. Parasti mums ir superīgi klienti, vienkārši paši labākie. Viņi paši mums sūta bildes, mums nav jāprasa. Tā kā par atē reizē, kad ir kāds jauns projekts, mēs paprasam kādam, lai papildus noreklamē, bet tā mēs vispār neprasam cilvēkiem, lai viņi obligāti tagad ieliek bildes, vai ko mums vienkārši paši klienti atsūta epistos bildes vai ietego, un mēs palūdzam, un viss tas, ja paskatās to mūsu Instagram, tad viss tas, tās bildes ir principā tas, ko ir sūtījuši klienti. Kā mums ir ļoti forši klienti. Jā, jums veidojās bilžu banka no klienta iesūtītā materiāla. Vai jūs domājat par eksportu un kādas ir jūsu plāni varbūt attiecībā uz to? Jā, mēs ļoti ilgi jau sapņojam par eksportu. Mēs gribam Skandināvu valstīm iet, jo tie pēc tādas ideoloģijas un domāšanas ir līdzīgi mūsu tautai. Un varētu saprast tos produktus tāpat, kā mēs viņus saprotam. Taču šobrīd ir tā, ka mēs esam tikai divas, man ir bērniņš, un Līga ir sākusi mācīties mākslas akadēmijā šogad. Tas nozīmē, ka mums ir ļoti daudz arī blakus lietas un blakus darbi. Un es teiktu, ka tāpēc, ka mums ir tās blakus lietas, mums ir gājis tā lēnāk ar to, bet tas noteikti ir mūsu plānā, mēs to gribam attīstīt. Droši vien ņemsim klāt kādu papildus darbinieku drīz, un tad skatīsimies, dosim kā darbiņus, lai sāk izpētīt tirgu, jo kontakti mums ir, mums jau ir dažādi veikali, kur paši ir sazinājušies ar mums un piedāvājuši šādu iespēju, mums tikai ir jādod produkts nepieciešamajā valodā, ko mēs neesam izdarījuši un pie kā mēs neesam strādājuši, jo visu laiku ir kaut kādi konkrēti projekti, pie kā mums ir jāstrādā un jāpabeidz, jo mēs esam tikai divas. Bet arī pagājušajā gadā un šajā gadā mēs pirmo reizi piedāvājam iespēju praktikantēm pieslēgties mūsu uzņēmumam. Tad jau mēs izjutām bišķīt vairāk, kāds ir, kad ir palīdzīgas rokas, un tas ir brīnišķīgi. Jā, un tāpēc mēs arī domājam, ka mēs varētu sākt paplašināties, domāt par papildus cilvēku, kaut kādu, kas varētu strādāt tieši ar eksportu un neko citu, lai varētu bīdīt šo sfēru mūsu uzņēmumā arī tālāk. Kurš ir tālākais galvmērķis, uz kuru ir ceļojis jūsu produkts? Lai mums ir patiesībā, man liekas, es nezinu, kur mums nav bijis. Mums parasti arī ļoti forši cilvēki padalās. Jūs Grūzija tagad pie Niagāras ūdens krituma vai bija ļoti forša ziņa no Amerikas, kad NASA inženieris izmanto un dzer kafiju no mūsu krūzes. Oh. Man liekas tik forši, ka cilvēki padalās un pastāsta, tā kā pie kā nokļūst Grūzija, ko viņi tur dara, uz kuru pasaules malu aizbraukus. Bet tā ir ļoti daudz, kur Peru ir bijusi. No Amerikā, protams, Filipīnās, viss kaut kur ir bijis, krūzītes un kartītes un viss, kas. Jā, krūzītes jau jums daudz ir, piemēram, tās, kas ir manā īpašumā, arī ir angļu valodā, tā kā tur pat nav īsti jātulko. Bet jūs esat divu cilvēku uzņēmums, jums nav ne grāmatveža? Mums ir grāmatveda. Jums ir grāmatveda? Jā, bet viņi tikai papīrs dara un tikai ar grāmatvedību darbojas. Viņi sanāk ir kā ārpakalpojums paņemts. Nav tā, ka viņi uz vietas ar mums strādā, bet kā ar pakalpojums. Bet sākumā mēs strādājām īstenībā bez grāmatvedes. Tad mēs iebraucām pirmajā sodiņā, kur mums dabūjām maksāt, jo mēs nemācējām pareizi savadīt visus dokumentus. Mēs saprotam, ne, to mums nevajag. Gribam visu oficiāli, labi laikā un bez sodiem. Un jā, tad mēs saprotam, ka mums jāņem grāmatvedes, un mēs pieņemam, un tas ir labs lēmums. Grāmatvedes ir ļoti vajadzīga lieta, tā kā par to mēs priecājamies, jā.
Bet divu cilvēku uzņēmums ir finansiāla apsvēruma dēļ, vai jūs esat sapratuši, ka jūs nespējat nevienam uzticēties tā, kā jūs uzticaties pašu sev? Es teiktu gan. Sākumā tas noteikti vairāk bija finansiāla iemesla dēļ. Sanāk, ja mēs maksātu kādam darbiniekam, mēs sev neko nevarētu normāli izmaksāt, jo nav tā, ka mēs pelnam miljonus un es varu pa savu naudu uzdzīvot, kā es gribu, un tā noteikti nav. Un pirmajos gados vispār bija principā tikai ieguldīšanās. Mēs neko tā ļoti neatpelnījām. Jā, es varēju aizbraukt varbūt vienā ceļojumā, bet tas arī viss. Bet tagad es teiktu, mēs varētu samaksāt. Tas tāpat nebūtu tā ļoti vienkārši. Mums paņemt un maksāt algu konkrētu stabilitā, lai mums ir prieks viņam maksāt, ka nav jāsaka, kaut kad būs vairāk, kaut kad būs vairāk. Jo gribas, ja maksāt, tad maksā normāli cilvēkam, jo mēs zinām, kāds ir, kad iegūt savu sirdi, darbu, domas, visu tajā darbiņā. Bet mēs varētu kaut ko tagad samaksāt, bet mums ir problēmas ar uzticēšanos. To mēs abas esam sapratuši. Mums ir ļoti grūti nodot tādu mūsu tieši vizuālo skatījumu tālāk. Ir cilvēki, mēs jau tagad esam iemācījušies ar vārdiem, tā kā tekstus cilvēki, kāds rada mums. Mums bija vairākas praktikants, kas vienkārši spēja nodot tā vārdus, ka mums liekas, es nezinu, ko mēs darījām agrāk. Tā kā, ka ir tik daudz, ko teikt cilvēkiem apkārt. Bet šobrīd ir tā, ka tāds, mums, es teiktu, ir savs rokraksts, gan kā mēs runājam, gan kā mēs pasniedzam dizainu. Un mums iet grūti ar to uzticēšanos šajā jautājumā. Liekas, ka grūtāk ir apmācīt kādu, ka uztaisa mums tam viss ir jāpārtaisa, nekā, ka mēs vienkārši uzreiz pašus to darām. Bet tas ir kaut kas, ko mēs iemācīsimies. Tas ir solis, ko mēs gribam noteikti izdarīt, jo mēs noteikti gribam pieaicināt klāt kādu grafisko dizaineru, kas varētu varbūt paņemt sākumā mazākus darbiņus, tad ir vien lielākus un lielākus, jo ir ļoti grūti abām divām pilnīgi visu izdarīt. Tas ir ārkārtīgi grūti, ja ir papildus bērns vai skola vai kaut kādi citi freelance darbiņi vai mēs abi esam kristietis un ejam uz draudzi, un mums ir ļoti daudz arī dažādu pasākumu draudzē, kur mēs esam iesaistītas, un tāpēc visu apvienot divām ir ļoti grūti. Kā ir mainījies jūsu uzņēmuma apgrozījums no pirmā gada uz tagad? Jums ir piektais gads. Jā, ir tā, ka būs sastais gads. Vēl nav, bet būs. Nu, noteikti es nevaru to cipros pateikt, nekad neesmu pievērst uz citam uzmanību, lai gan grāmatvedi vienmēr saka, kad vajadzētu, bet mēs tiešām neesam pievērst. Jūs esat radošās dvēseles. Jā, mēs vienkārši, mēs darām, mums patīk, viss labi, ir cilvēki pērkam, viss labi, bet noteikti tas ir audzis. Es neteiktu, ka par šo laiku ir tā, ka es varētu viena pati izdzīvot, braukt ceļojumos, maksāt tīri, maksāt Bet es arī piedodu, ka tas ir abām jums vienīgais ienākuma avots. Nu, mēs ik pa laikam kādus freelance darbiņus paņemam katra. Tieši dizainā vai kaut kur piehaltūrē, cerēs pafotografē vai nu, katrai kaut kādas savas tās interesītas, ko mēs piepelnamies. Tāpēc, nu, protams, ir sezonas, piemēram, ziemas sezona un vasaras sezona mums iet ļoti labi. Pa to naudiņu mēs noteikti varam nosakt visus izdevumus un arī kaut kādas papildus ekstras dzīvē izbaudīt. Bet rudens un pavasars ir ļoti kluss. Pēc ziemas cilvēki ir iztērējuši naudiņu un pavasarī ļoti, ļoti maz tērējās, un to mēs arī redzam pēc apgrozījuma. Un rudenī tieši tas pats mums ir atkal tas posms, kad ir ļoti, ļoti jāieguldās, lai varētu plānotāju jauno palaist. Un ir tā, ka mēs jau izdodam ļoti daudz izdevumus, un plus cilvēki arī ir tādi bišķi piezemētāki ar tērēšanos. Un tad ir tā, ka rudens ir arī nedaudz grūtāks, bet tas arī atkarīgs no gada, atkarīgs no sezonas, atkarīgs no situācijas valstī un daudz citiem apstākļiem. Nu jā, cik cilvēki ir gatavi varbūt tērēt. Vēl viena lieta, ko mēdz teikt, ja tu vēlies sabojāt attiecības, tad uzsāc biznesu ar savu radinieku vai draugu. Jo ļoti bieži mums šķiet, ka mums ir ideālas attiecības, bet tiklīdz mums ir jāstrādā vienā uzņēmumā vai jāpieņem lielu un svarīgu lēmumu, tā šīs attiecības vairs nav tik labas. Kā jums ar Līgu ir izdevies šos 5 gadus vienai otru nenožņaukt vai... Es teiktu tā, man liekas, es varu piekrist un nepiekrist šim apgalvojumam. Piekrist, ja tas otrs cilvēks vai tā tava komanda ir ar citām vērtībām. Ja tu saproti, ka viņam pilnīgi pamatā ar citas vērtības, tur noteikti aizies kašķis un nespējas argumentēt un diskutēt normāli ar to otru cilvēku, jo tur būs savas domas, nepiekāpšanās un tā tālāk. Bet ja tās vērtības tā pamatā sakrīt, man liekas, ka tad ir diezgan viegli izrunāt lietas.
Tas, ko mēs vienmēr piekopjam, ja mums atšķirās ļoti kardināli viedoklis par krāsām, par dizainu, par nākamo soli, ko darīt, mēs vienmēr pasakam, kāpēc mums liekas, ka tā, tieši tā krāsa tagad, viņa tagad ir modē, vai tieši tādēļ, ka viņa ir modē, tagad točni nevajag, tad neejam pēc tā, kas ir modē. Ka mēs katru to savu viedokli, ja mums ļoti atšķirās viedoklis, mēs katru tā kā mēģinam argumentēt, es tā gribu un viss tā nē. Ka mēs vienkārši pastāstam, kāpēc mums liekas, ka šitā ideja aizies, kāpēc šitās krāsas aizies, vai kāpēc mums tas solis tagad būtu veiksmīgs, kāpēc viņš būtu jādara. Lai nav tā, ka varbūt liekam rozā, jo man tagad ir rozā periods dzīvē, vai liekam to, jo man tagad tā gribētos. Vienkārši, ka tu spēji argumentēt, kāpēc šī izvēle tagad būtu laba, veiksmīga, un ko tā nestu un ko tā spētu dot. Un, protams, ir bijuši arī kaut kādas strīdiņi vai kaut kādas nesaprašanās, bet pamatā es saku, ja ir tās vērtības līdzīgas, man liekas, ka ir ļoti viegli izrunāties ar otru cilvēku, viņš to sapratīs. Un, ja tas ir tavs tuvākais draugs vai ģimene, tad kur nu vēl vairāk ģimene sapratīs, ka tev bija ļoti sūdīgi, atvainojos par izteicienu, nu, ka tu jūties galīgi slikti, ka tev vajadzēja atgulties mājās, vai arī, kad es nezinu, kāds precās un tev ļoti daudz darbi, tagad ir jāpaspēj izdarīt, tev uz kāzām sagatavoties, kurš to labāk sapratīs, ja tavs draugs un tava ģimene, kurš redz tavu ikdienu un redz, cik tu esi gatavs sadot gan darbā, gan personīgajā dzīvē, un tā, tas, man liekas, ir cilvēks, kurš sapratīs. Nu jā, kā tu pati minēji, jūs esat divas, un tad līdz ar to, ja jums atšķirās tie viedokļi, tad nav tas trešais, kurš nobalsos par vienu vai otru. Cik bieži jūs iesaistāt vispār arī savu ģimeni? Teiksim, mēs tagad nevaram izlemt, labi, piesaistīsim neatkarīgos ekspertus. Man liekas, ka vispār piesaistīt neatkarīgos ekspertus ir izcila doma, jo ne tikai no tā viedokļa, kad mēs nevaram par kaut ko izšķirties, bet no tā viedokļa, ka... Cits redzējums. Mums ir tas mūsu redzējums, mums arī ir tas savs rokraksts, bet kādam citam citreiz ir, viņš pamana kaut ko vienkārši brīnišķīgu, vai pamana, vai iedomājas kaut ko ģeniālu, ka tev liekas, wow, kā es to vispār varēju palaist garām? Jo es saku, mēs ticam pilnībā, ka katrā cilvēka sirdī ir kaut kas, ko viņš spēja iedot, vienalga, kas tā, vai cik radošs vai neradošs tas cilvēks ir, visiem ir ko dot, un tāpēc piesaistīt ģimeni vai kādu draugu no malas ir izcila doma. Tāpēc katrā jaunā projektā patiesībā, arī kad ir plānotājs, mēs parasti iedodam izlasīt, pirms mēs drukājam plānotāju vairākiem no malas, gan ar tā doma, ka palīdz pāršķirstīt, paskatīties, vai nav kādas kļūdas, komatu kļūdas, gan varbūt idejas, varbūt pamana kaut ko citu, varbūt kaut kādu pievienoto vērtību vēl varam iedot, jo mums ir bijuši ļoti bieži, ka pasaka, hei, varbūt jūs varat ielikt gada kalendāru vēl iekšā. Kas ir nevis mēneša kalendārs un nevis vienkārši viss gads, bet tā kā ka gada pārskats, to mums ieteica Līgas mamma. Mums likās, cik forši varbūt cilvēkam, kam ir vairāk plānu visu gadu garumā, kas nevar tikai pa mēnešiem, viņam varbūt ļoti noderēs un arī ļoti noder. Cilvēks saka, tas ir ļoti praktiski un noderīgi. Tā kā piesaistīt tādu papildus cilvēku ir ļoti gudri, man liekas, jebkurā projektā. Mēs noteikti, nevienmēr mēs paņemam to variantu, ko cilvēks ir pateicis, bet mēs vienmēr ieklausamies un paskatamies, varbūt tas noder, varbūt tas ir praktiski, varbūt tas ir vērtīgi šajā gadījumā. Tagad Līgas mamma priecīga, ka viņas ideja tika realizēta. Jums būs sestais gads. Ko tev šī pieredze kopumā ir iemācījusi? Noteikti nepadoties pie grūtībām, jo ja tu dari kaut ko savu, vienmēr būs kaut kādas grūtības. Īstenībā, ja tu dari jebko, strādā par pārdevēju, vai esi apkopējis, vai arī zīmolu vadi, vai uzņēmumā, vai aģentūrā, vienalga, ka tu kaut ko dari. Tu dari, ja tu dari no visas sirds, tad noteikti nāks arī kaut kādas grūtības, un ja tu gribi to darīt, tad neapstāties, un neļauj tam apslāpēt tavu radošo to dzinuli un to enerģiju, kas ir tevī. Un jā, atcerēties, ka visas grūtības kopā ar Dievu ir pārvarams, ka nav nekas, kam tu varētu tā kā, kas varētu tevi apstādināt. Un noteikti arī negaidīt iedvesmu. Sākumā ar pirmajiem projektiem bija tā, ka gribējās pagaidīt, kad, nu, kad atnāks tāds radošums, un tu varēsi pazīmēt vai pasapņot, bet negaidīt to iedvesmu, jo iedvesmu var arī neatnākt. Negaidīt līdzekļus, jo līdzekļi, nu, finansiāli atbalstu var arī nebūt. Negaidīt, ka tev būs pietiekami daudz laika, lai tu varētu tagad sākt un darīt vienkārši dari. Negaidi tās visas lietas, ja tev ir kaut kas sirdī, piesēdies pie galda, paņem kafiju, ūdeni, vienalga, ko tev vajag, un vienkārši dari, jo tās lietas, visas, kuras mēs gaidām, var arī neatnākt, un tad tas viss arī vienkārši tā arī apstāsies, viss, kas tavā sirdī
ir mīti un grib lausties ārā, tas viss apstāsies, ja tu vienkārši nedrīkst. Tā kā negaidīt tās lietas un nepadoties. Jā, tas ir ļoti labi nepadoties. Kas bija pats grūtākais uzsākot? Sākumā pašā pirmajā gadā tās bija finanses. Bija tā, kad pirmajā gadā, kad mēs radījām pirmo plānotāju, mēs prasījām finanses mūsu vecākiem. Un tur tās summas bija tūkstošos. Tas nebija tā, ka tie bija kaut kādi pāris simti, bet tas bija tūkstošos, jo tirāži arī ir pāri tūkstotim. Un mēs bijām sarunājuši tā, ka pusi nosedz mani vecāki un pusi nosedz Līgas vecāki. Un mēs jau bijām palaiduši uz druku visu, tur iemaksājuši tādu nelielu, varbūt 20 vai 30% no visas summas. Un mums vecāki abi pateica, ka viņiem nav naudas, ko iedot. Nu, jo tās summas izauga visu laiku ar katru vajadzību, viņas izauga ar vienu lielākas un lielākas. Jo tas plānotājs no kaut kāda parasta plānotāja apaug līdz tur zelta stūrīši, tur vēl kaut kas, tur grāmatzīme un viss kaut kas. Un tad vecāki pateica, jā, ka viņiem tomēr nav šie līdzekļi, ko mums iedot. Un tas bija pirmais tāds, es teiktu, lielais lūzuma punkts. Es atceros vēl tagad kā vakardiena, kad mēs sēdējām abas gultā, raudājām lielas krokodīla asaras. Vienkārši domājam, ko lai mēs daram? Mēs jau esam ieguldījuši naudu, kura mums ir jāatgriež. Tā arī nav mūsu nauda. Un tad mums vēl puses ir vai vairākā puse jānomaksā, un kuras mums ar tās naudas nav, bet viss jau drukājas un vienkārši, kā mēs to izdarīsim. Bet jā, tajā vakarā es atceros, ka mēs lūdzām Dievu. Es teicu Līgai, nu, kad viss šis ir vienkārši mūsu lūdzuma punkts, mums nav varianti, mēs vienkārši lūdzam Dievu, lai viņš mums dod brīnumu, jo vienkārši citu izēmu mēs šeit neredzam. Un tā arī bija, mēs lūdzām Dievu, mēs ticējām, ka viņš parūpēsies, un trīs dienas vēlāk vai divas dienas vēlāk ļoti, ļoti interesantā veidā man piedāvāja naudu viens cilvēks, kurš nekad dzīvē ar mani nav tā ļoti runājis. Vienkārši gribēja ieguldīties šajā projektā bez manas pašas ziņas. Vienkārši zināja no citiem, ka es kaut ko daru. Un jā, un tādā veidā mums parādījās nauda, mēs varējām finansēt šo projektu un paliest līdz galam šo projektu. Tā kā tas bija tāds pirmais lūzuma punkts un pirmais tāds lielais Dieva brīnums, ko mēs piedzīvojām mūsu uzņēmumā un sapratām, ka jā, ja Dievs ieliek sapni sirdī, tad viņš noteikti dos veidu, kā to sapni arī piepildīt un realizēt, un to mēs tiešām arī praktiski izbaudījām. Tas baigais stāsts. Es domāju, ka tu teiksi, ka jūs varbūt izpārdevāt, un tad jums bija iespēja nosekt tās drukas izmaksas, bet jums uzradās eņģeles, labvēles ar finansēm. Jūs esat ne tikai profesionāli augušas un paplašinājušas savu sortimentu, bet jūsu, protams, arī uzņēmums ir audzis kopā ar to. Vai tev ir kaut kas, kur tu redzi, kur tu vēlies izaugt ar piparmētru? Kas ir tie tavi, varbūt, uzstādītie griesti? Jā, nu, mēs esam vēl, es teiktu, diezgan mazs uzņēmums. Mums ir ļoti daudz, kur augt, jo mēs esam tikai divi, sāksim jau ar to. Pirmkārt, noteikti arī tas, kad ne tikai komandu paplašināt, bet arī lielākas telpas iegūt, kur mēs varētu vadīt meistarklases, kur mēs varētu padomāt par kaut kādām papildus lietām, kur būtu arī noliktava varbūt. Tad noteikti tas pats eksports, ļoti gribam iziet eksportā, jo ja cilvēki paši prasa un piedāvā, tas jau ir, ka tur ir vajadzība, ka mēs varam kaut ko dot, kas ir skaists. Un es noteikti gribētu, man laikam visvairāk būtu tas, ka es ļoti gribētu izaugt līdz tādai sirsnīgai un stiprai komandai lielākai. Jo mēs jau esam stipra un laba komanda, bet ka mēs spējam nodot to tālāk arī citiem un varbūt arī kādreiz vairāk atpūsties, atslēgties no tiem darbiņiem, lai mēs varētu iedot kādam citam tos darbiņus. Un ka mēs redzam, ka tā komanda ir tāda, kad ar visu sirdi tajā iekšā, ko viņi dara, lai tas ir tāpat kā mums, ka mums par to degas sirds. Un mēs gribam nodot skaistāko un labāko brīnišķīgu vēstījumu, kas ir par celšanu citiem un ka tas spēja iedrošināt. Kā laikam, ir daudz, kas, ko mēs gribam, un daudz dažādu projekti un produktu, kurus mēs arī gribētu papildināt un iekļaut vēl mūsu produktu klāstā, bet man laikam sirdī vismīļākais un tas, ko es visvairāk gribētu būt, tāda stipra un skaista un mīļa komanda. Kur ir tie Latvijas uzņēmumi vai vispār ir tādi, uz kuriem tu lūkojies un saproti, ka tu vēlies
Nu, kaut kā līdzīgi. Es nezinu, ka tiem ir obligāti jābūt saistībā ar papīra lietām. Tas varbūt jeb kas. Līdzīgi. Man nav tāds varbūt viens konkrēti, kam es gribētu līdzināties, bet man ļoti patīk latviešu veiksmes stāsts, piemēram, Mūnijo sveicis, kad visi pārdomāts vienkārši no detaļai līdz pat pēdējiem publicētajiem postam, ka tur nav vienkārši kaut kas uz ātro izdarīts, bet ka tu redzi, ka tur ir ielikts, ka tur pirmkārt ir kvalitāte, un ka tur ir pārdomāts dizains, ka tur ir pārdomāts detaļas, un tāda ir ļoti daudz uzņēmumu, un ne tikai uzņēmumu. Man laikam visvairāk iedrošina un iedvesmo cilvēku sirds tajā, ko viņi dara. Tikpat labi man, ja es redzu, tieši nesen man atveda kuriers paciņu, un tas bija velo kuriers, un tas vīrietis bija vienkārši fantastisks. Man liekas, viņš mīlēja savu darbu no, es nezinu, līdz vīlītei. Viņš man iedeva paciņu, pastāstīja, kad es tur varēšu panašķoties, atvedu pajūkojās. Es jutos samīlēt, vienkārši satiekot to cilvēku uz 3-4 minūtēm, bet tas, ko viņš, nu, tas varbūt, es nezinu, tas nav kaut kas liels, ka tu tur izdod zīmoli, vai tu rādi drēbes, vai tu izdod plānotāju, vai kaut ko, es nezinu, vai esi kaut kāds biznesmens liels, bet viņš to savu darbu, ko viņš dara ar visu savu sirdi. Un tas ir tas, kas man iedvesmo visvairāk, un tāda ir ļoti daudz, man liekas, gan pārdevēji, gan pasnieki, gan mākslinieki. Tu vienkārši tu redzi to sirdi cauri, viņi sitās cauri tam cilvēkam, un tas ir tas, ko, no kā es arī visvairāk iedvesmoju. Es saku, tas velo kuriers nesam man tā iedvesmoju, man liekas, un tā, es gribu satikt savus klientus, es atdodu to savu paciņu vai tirdziņā stāvu, es gribu, lai tas cilvēks jūtās tiešām no sirds samīlēts, iepriecināts, kas viņam pastāstu, kas tas ir, vai varbūt kaut kā dod to pievienoto vērtību tam produktam, ka tas nav vienkārši produkts, bet tas ir tiešām ar tādu pievienoto vērtību. Bet ir daudz skaistu Latvijā uzņēmumu, par kuriem es priecājos, gan apģērbi, tas Tiny Bunny, kas rada drēbītes, ir Woolly Organics, ir Woof Kids, nu man šobrīd aktuāli, man bērniņš, kas vienkārši rada skaistu un kvalitatīvu, un aiz kuriem es redzu, ka arī ir cilvēki, kas ieliekas ar visu sirdi. Tad ir tāda mākslinieca, man ļoti mīļa ieveika mani, kas vienkārši rada skaistas gleznes, un tas, kā viņi to dara, un ar kādu sirdi, un kā viņi komunicē un atbild. Cilvēkiem tas ir vienkārši vislielākās iedvesmas, kas varbūt negluži tas, ko cilvēks sasniedz, bet kā viņš spēja darīt to, kas viņam tagad dzīvē ir, vai to, ko viņam Dievs ir devis, vai tas, kādu profesiju viņš ir izvēlējies. No profesionālās dzīves uz privāto. Ja pareizi saprotat, to ar Tomu es kopā 6 gadus. Jā. Jums ir gandrīz tikpat daudz, cik tavam uzņēmumam. Jā. Bija laicīgi. Tu ar Tomu iepazinies Prieka vēstī. Jā. Un jūsu attiecības sākās kā draudzība, nevis kā romantiskas attiecības. Jā, tieši tā. Sākumā man īstenībā viņš vispār kā puises nepatika, man patika cits puises. Un es uz viņu vispār neskatījos ar tādām rozā brillēm vai nedomāju par nākotni ar viņu kopā. Un mēs bijām tāds draugu bariņš, kurā bija gan viņš, gan es. Tad mēs kopā visādus pasākumus, braucām uz pasākumiem, braucām uz pilsētām, vienkārši daudz laika pavadījām kopā. Un jā, kaut kā tā draudzība pārauga arī kaut kas vairāk. Un tā mēs, jā, pamazām sākām draudzēties. Kā tev liekas, cik vērtīgi ir sākt ar draudzību? Es zinu, kā līdz ar to, ka tas ir mans stāsts, es vispār nevaru iedomāties, kā varētu cilvēku citādāk. Bet es esmu dzirdējis arī ļoti daudz skaistu stāstus, kas sākas, ka uzreiz jau iemīlās no pirmā acu skatiena. Arī tas darbojas droši vien. Manā dzīvē, man liekas, Dievs vienkārši zināja, ka ar mani citādāk nevar. Jo es redzēju Tomu visās tajās ikdienas lietās, tieši tādu, kāds viņš ir. Bez rozā brillēm, ar visu, kas man viņā kaitina, kas man liekas nesaprotami vai ko es vispār nevaru pieņemt vai liekas dīvaini. Es tā kā redzēju viņu bez rozā brillēm, līdz ar to es varēju pēc tam jau, kad es biju iemīlējusies un jau, kad es gribēju ar viņu precēties, es jau zināju, ar ko es reiķinos tālākā nākotnē. Es jau zināju, kas būs tās lietas, kas man liksies īpatnējas vai neparastas vai nesaprotamas. Un, tā draudzēšanās, tas draudzēšanās laiks man bija ļoti svarīgs, jo es ātri neatvaros cilvēkiem. Es varbūt esmu, es teiktu, pietiekami sabiedriska, lai uzsāktu, un lai gadu gaitā jau esmu iemācījusies uzsākt sārunas un komunicēt, bet agrāks bija diezgan kautrīgi, un man vajadzēja tā ļoti, ļoti lēnām atvērties, lai es varētu izstāstīt savu sirdi un savus sapņus. Un līdz ar to, ka mēs bijām draugi sākumā, man jau tas drošais balsts bija, es varēju viņam uzticēties, es varēju
stāstīt, sapņot kopā ar viņu, arī ne par kaut kādām nākotnes romantiskām lietām, bet vienkārši kā draugi sapņo, kā draugi sarunājas un tic par kaut kādām lietām. Tā kā man tas draudzēšanās posms bija ļoti, ļoti svarīgs un es teiktu, man ļoti svētīgs un viņam arī ļoti svētīgs un mums abiem ļoti vajadzīgs. Man liekas, mēs tik cieši satvērāmies, kad pēc tam jau kļuvām par vienu stāstu, jo mēs bijām tik cieši satvērušies tajā visā draudzības posmā un pēc tam arī tajā romantiskā draudzības posmā, ka tas viss tā ļoti labi un veiksmīgi aizved tālāk uz laulību. Jo jūs kopumā esat pazīstami 12. Gadus. Es neesmu skaitījis, bet iespējams, ka 12. Es saskaitīju. Jā, varētu tā būt, jā. Es kaut kur lasīju tavos sākumā vairāk ierakstus. Kā paziņas noteikti, jā. Pēc tam jau draugi, tad tuvi draugi, tad labākie draugi. Bet cik vienlaicīgi jūs no draugiem sākāt izjust viens pret otru tās romantiskās attiecības, jo ļoti bieži varbūt tā, ka vienam tas parādās un otram galīgi tā arī nē. Bija tā, ka mums abiem patika cits cilvēks, tāpēc mēs varējām droši pateikt kaut ko un pajokoties, bet mēs abi aizbraucām vienā projektā uz Itāliju, kur bija vēl viens cilvēks mums pazīstams. Romantiskā Itālija. Jā, uz romantisko Itāliju, un tad bija tā, ka es nerunāju tajā laikā ļoti labi angliski, un tad viņš man ļoti daudz palīdzēja, jo tas projekts bija principā viss angļu valodā, mums vajadzēja dalīties, diskutēt, un viņš ļoti daudz palīdzēja, ļoti daudz laika sanāca ar mani pavadīt, un tad bija tādi brīvie mirkļi, kad, protams, es gāju ar viņu, jo viņš bija latviets, ar kurus varēja sarunāties. Mēs ļoti, ļoti daudz runājām, mēs jau tad bijām labi draugi, bet mēs ļoti, ļoti daudz runājām arī tādas tēmas, ko mēs varbūt nebūtu pacēluši tādā lielākā draugu bariņā, jo tā divatā, ka pa draugam tā mēs ļoti daudz neteika, ka pavadījām laiku kopā pirms tam. Mēs tā kā draugu bariņā vairāk pīšat, un tad tāds reizes, ka pavadīju tur līdz mājām, bet tas nekad nebija ar tādu romantisku pieskaņu. Bet tas projekts man atvēra tādas acis, uz viņu pastījus pilnīgi citādāk, ka mēs sākām runāt par tādām nākotnes lietām, nākotnes skatījumu un vērtībām, tas, ko mēs dzīvē gribam sasniegt, kas mums ir svarīgi, uz kā mēs gribam būvēt savu dzīvi. Un, kad tu dzirdi, ka tam otram cilvēkam tās lietas ir tas pats, kas tev, un tas, cik ļoti arī no malas varēja paskatīties, cik ļoti viņš ir pieklājīgs. Un tādas arī lietas, kas vienkārši kā sievietei patīk, džentelmenis, ne tikai pret mani, bet pret jebkuru sievieti, kas bija projektā, cik ļoti laipnis, vienmēr aizskries un izdarīs mazos darbiņus. Un tad sanāk, ka es teiktu, ka tas ceļojums pavēra tādas tā kā vairāk acis vaļā, lai es paskatītos uz viņu nedaudz citādāk kā tikai draugu, un viņam bija tieši tas pats ar mani. Tas ceļojums arī atvēra tās acis, un tad pēc tā ceļojuma es sapratām, ka mums ir abiem kopā tik ļoti labi. Un es biju tādā neizpratnes posmā, jo es netiek, ka es gribēju sākt draudzēties, bet tās jūtas bija. Un es aizbraucu studēt Erasmusā uz Franciju. Sanāk, es tur biju 5 mēnešu, pusgadu gandrīz, un tad mēs neveidojām šīs attiecības, bet viņš man rakstīja vēstules un lūdza, un mēs kopā lasījām Bībeli, mums bija tāds savs plāns pēc kā mēs ejam, kas arī ļoti satuvināja, pat ja mēs nebijām kopā un pat ja mēs nebijām fiziski uz vietas kopā. Un tad, jā, viņš man pārsteidz vienu dienu, atbrauc, atlidoja pie manas uz Franciju, un tad oficiāli tā kā pajautāja, vai es gribētu ar viņu draudzēties, un es, protams, piekritu, jā, un tad mēs draudzējāmies no tā laika. Pārējais ar vēsturi. Ja es pareizi saprotu, tad jūs savu kopdzīvi uzsākāt tikai pēc laulībām, jā. Vai tāds vienmēr bija tavs uzstādījums, vai šis lēmums nāca tikai iepazīstoties ar Tomu? Tāds ir vienmēr bijis mans uzstādījums. Es neesmu, man arī nav bijušas tādas nopietnas attiecības, pirms tam man Toms ir pirmais. Un es ļoti arī priecājos par to, jo man nav ar ko salīdzināt. Es arī negribētu salīdzināt, man nav varbūt sirds nekad tā ļoti salausta bijis. Protams, ir bijušas patikšanas kā jau visiem, bet tādas iemīlēšanās lielas, tādas nē. Un tas uzstādījums, es teiktu, es esmu nākusi no kristīgas ģimenes, un es jau no bērnu dienām esmu ar mammu kopā lūgusi par savu nākotnes vīru. Es jau esmu lūgusi, kādas raksturu īpašības es gribu. Man mamma vienmēr pasludināja, ka man vīrs būs laipns, izpalīdzīgs, pozitīvs. Un es domāju, ka tas man ir jau sēts sirdī jau no bērnības, kad man nav vajadzība tām attiecībām, ja tas nenovad līdz laulībai. Un ja tas novad līdz laulībai, tad es mierīgi varu pagaidīt līdz laulībai, ko tur tas nav tik grūti.
Un, ja tev ir laiks, ar kur tu vari aizpildīt ar draugiem, tu vari pavadīt to laiku kopā ar Dievu, tev ir kaut kas, kas aizpild to sirds vēlmu un ilgu pēc tā otra cilvēka, tad tu vari arī paciesties un pagaidīt līdz laulībām. Tas nav tik grūti. Protams, varbūt es varu teikt, ka man ir viegli, jo man arī nav bijušas šīs attiecības. Varbūt kādam, kam ir bijušas, ir grūtāk, bet es tāpat zinu skaistas stāstus, kad arī ir bijušas attiecības, ka mierīgi, ja saprot, ka tā otrā puse, ar kur tu gribi pavadīt visu savu dzīvi, ka tu pagaidi līdz laulībām. Jo tas ir... Tas ir kaut kas, ko Dievs ir iekārtojis, kas ir tieši paredzēts laulībās un nekādīgi citur. Tas nav paredzēts, ka tu spēlējies ar to cilvēku, bet tu riskē ar viņu jūtām, jo ja nu jūs tomēr pēc tam aiziet katrs uz savu pusi, bet tu kļūst par vienu veselu ar otru cilvēku. Tas sanāk, ka tu nesi līdzi otru cilvēku sirdi vai kaut kādu daļu vai emocijas vienmēr līdzi. Un priekš kam to vajag, ja tu nepavadi to cilvēku, ar to cilvēku visu savu dzīvi? Un es zināju, un jau man mamma jau bija stāstījusi un mācījusi un paskaidrojusi, kad nav tam vajadzības, tas tikai sāpinās tavu sirdi. Un kāpēc, lai es, piemēram, esot ar domu, kādreiz atcerētos par kādu citu, es negribu. Man pat šīs domas, tā kā, man negribās tā kā to. Es gribu tikai to savu vienīgo. Un paldies Dievam, Dievs ir pasargājis, ir devis gudrību un vadījis tā, ka es tiešām neesmu, tā teikt, nekādas ziepes savārījusi, bet... bijusi uzticīga un gaidījusi un sagaidījusi to savu vienīgo un īsto. Ar Tomu bija tāpat, viņš bija tā kā apņēmies. Viņš arī nāk no kristīgas ģimenes un arī viņam tas ir noteikti gan tas, ka bijis ieaudzināts, gan tas, ka viņš nekad nav bijis tāds, nu ir tie, nezinu kā, lai nosauc Kazanovas vai tie, kas ir tie, jā, visi, kas skrien ar meitenēm. Viņš nekad nav bijis tāda tipa cilvēks un viņam bija attiecības, bet arī ne ļoti nopietnas, bet paldies Dievam, jā, arī, kad Dievs ir pasargājis un nav sanācis neko, un kad mēs varam būt viens otram pirmie, un tas ir tā vienkārši brīnišķīga dāvaņa, ja tā var būt, jo tas ir vienkārši, ka tu zini, ka tev ir tikai tas viens cilvēks, un tu esi tikai viņam un nevienam citam, un tas ir, tā man liekas, vienkārši brīnišķīga dāvaņa, ko tu vari baudīt. Es tieši to gribēju prasīt, ko tavuprāt šī pieredze dot? Nu, noteikti tas, ka es saku, tā ir pilnīga dāvana, ka man nav kaut kādas citas izstēles vai iedomas vai atmiņas par tiem salīdzināšanās par citiem cilvēkiem. Jo priekš kam to vajag nest iekšā tajās attiecībās jaunajās, kas tev ir. Protams, es ticu arī, ka Dievs spēja vērst visas lietas par labu, un ja cilvēkam ir bijuši šīs te attiecības, Dievs spēja tā kā nolikt to malā un šķīstīt. Un viņš šķīsta cilvēku tā, kad ja viņš iet jaunās attiecībās un viņš gaida un iet uzticīgi kopā ar Dievu, kad Dievs tās lietas visas vienkārši atstāja pagātnē, jo viņš ir jauns tas cilvēks. Bet tomēr tā ir, nu, ja tu spēji, bet tomēr tā ir tik liela dāvana, ka man ir tikai tas mans cilvēks. Un es varu būt tikai, un es varu piederēt tikai un vienīgi viņam un vienam citam. Es to redzu kā lielu dāvanu. Tāpēc man tas ir ļoti svarīgi. Jūs laulību oficiāli reģistrējāt Latvijā, bet skaistā laulību ceremonija, tās bildes, es vakar skatījos un vienkārši nespēju noticēt pasakaini. Jums bija Islandē, kur, nu, savukārt tas bija tā intīmā, kur vairāk jūs bijāt divi vienu un laulību, un Latvijā tā reģistrēšana jums notika vairāk tādā ciešākā draugu lokā. Kāpēc šāds lēmums un pastāst par abām šīm pieredzēm? Jā, kāpēc šāds lēmums? Pirmkārt, es zināju, ka es negribu lielas kāzes. Es gribēju mazas kāzes, bet līdz ar to, ka es nāku no lielas draudzes, man ir ļoti, ļoti daudz mīļi cilvēki, tuvi cilvēki, kurus es tiešām, ja es aicinātu un ja es svinātu Latvijā, es gribētu aicināt viņus visus. Tā kā man būtu ļoti grūti pateikt kādam ne, jo man viņi tiešām ir ļoti, ļoti mīļi. Bet tā kā es neredzu to praktisko ieguldījumu uz milzīgām kādām tās naudas visus terēt, es pilnīgi neesmu pret to, ir cilvēkam tas patīk un man liekas, fāņi, ja tu to var atļauties un tev tas apmierina, tad dari to, jo tas tev iepriecina, tā ir tava diena un tā ir par tevi. Es zināju, ka man nekas vairāk neiepriecinās par to, ka pirmkārt man ir tas mans otrs cilvēks, kas var izbaudīt katru mazāko mirklīti ar viņu, ka man nav jāizskrien pie visiem viesiem, jāpasaka, tā kā jūs jūtaties, jo es esmu tāds cilvēks, kad es rīkoju dzimšanas dienu vai jebko citu, man gribas, ka visiem visi kārtībā, man vajag zināt, vai viņš ir paēdis, vai viņam nav apnikušas spēles, vai mūzika ir laba vai nesals, vai nevajag plediņu, un es zināju, ka es to dienu neizbaudīšu tā, kā es to izbaudītu, ja mēs būtu ļoti, ļoti mazā cilvēku pulkā. Un tad es runāju ar Tomu un es runāju ar savu ģimeni, ko viņi par to domā, lai nav tā, ka es vienkārši tagad aizmūku no visiem un man ģimenei nav nekādas teikšanas. Ģimene mūs atbalstīja, jo mums bija šis te,
kad laulību slēdzam valsts priekšā Latvijā, ka tur mēs varējām paaicināt ģimeni un ar viņiem nosvinēt. Tas gan nebija kā kādas, bet tāda kā sarakstīšanās svinības vienkārši, ka viņi atbalsta nosvētī mūsu un kopīgi varam pavakariņot. Tā. Bet jā, līdz ar to, ka tā diena bija tikai mums diviem, tad to katru mazāko lietu tu var pamanīt, to, kā viņam uzmetās zosādi, jo ir vējš, vai arī tas, kā viņam sagušt acis vakarā, vai cik ļoti viņam vajag pateikt kaut kādas tās lietas, vai cik ļoti tā kā, tu vari raudzīties tikai tā viņa acīs un tikai uz viņu skatīties, un tev nekur nav jāskan, tu to dienu svini par jums, tā kā, ka tā ir par jums, un kad tā derība ir noslēgta, un kad laulība ir oficiāla, un tiešām, es ticu, ka var svinēt arī ar, ir vienkārši ļoti dažādi cilvēki, var svinēt arī tā, un vienkārši ir kāds, kuram svarīgi svinēt, tā kā mēs svinējam. Tā kā man tas bija ļoti svarīgi, man bija ļoti, ļoti patīkami un mīļi, jo arī fotogrāfa man bija draudzene ļoti mīļa, tad viņi ir tūs cilvēks jau uzreiz, un mācītājs bija mūsu jauniešu mācītājs, kurš mums arī ir kā draugs. Un sanāk, ka mēs bijām četratā, un man visi viņi ir ļoti mīļi un ļoti tūvi, tā kā bija brīnišķīgi vienkārši. Būt kopā visiem un izbaudīt to dienu līdz pašam, pašam sīkumiņam. Kurš ir jūsu datums? 19. septembris. Tas ir tas, kur jūs laulājāties Islandē? Jā. Jūs tomēr izlēmāt, ka tas būs nevis laulība reģistrēšana Latvijā? Jā, jo uzreiz pateikšu, ka pēc manās acīs laulība reģistrēšana dzimtsrakstu nodaļā nav precības jebkādas. Es uzskatu, ka kāzus oficiāli patiesībā nav noslēgts, un es vēl neesmu viņa sieva, jo es esmu no kristiet, no kristīgas ģimenes, un es ticu, ka laulība pirmkārt ir Dieva ierīkota institūcija, kaut kas, ko ir ierīkojis Dievs, kā viņš ir paredzējis, kā ģimene veidojas, ka tā ir laulība. Un tāpēc man viss svarīgāk, ja es noslēdzu arī Latvijas valsts priekšā, jo to paredz likums, bet man patiesībā, ja nebūtu tas, es mierīgi varētu vienkārši ar mācītājiem, man pat nevajadzētu to, bet vienkārši tādēļ, ka valsts to pieprasa, tādēļ mēs to izdarījām arī šādu. Un tādā ziņā varējām apvienot ar to, ka mums ir tie mūsu tuvākā ģimene un draugi, kurus varējām pasaukt. Bet man svarīgāk ir tas, ka es noslēdzu derību kopā ar Dievu, jo laulība, kāpēc es saku, laulība ir ģimene, Dieva tāda institūcija, jo Dievs ir paredzējis, ka laulība tas nav tikai mēs, divi cilvēki, bet ka tas ir arī Dievs, un ka mēs kopā, mēs veidojam tādu tā kā tristūri, ka mēs ieicinām katrā situācijā, katrā mirklī arī Dievu mūsu dzīvēs, kad mums ir grūti, kad mēs esam priecīgi, ka mēs varam pateikties par visu, ko viņš ir devis, ka viņš ir mūsu ikdienā, ka tas nav tā, ka mēs esam tikai divi vien, bet viņš ir kopā ar mums. Tāpēc man svarīgi, ļoti svarīgi bija tas, ka tas ir noslēgts Dievu priekšā, un tāpēc tad, kad mēs noslēdzām laulības Dievu priekšā, es varu teikt, ka es esmu oficiāla sieva, un kāzas ir oficiāli, un viņas ir notikušas. Gada atpakaļ jūsu mīlestību papildināja Nātans, jā. Kurš šogad augustā svinēja gadu jubileju. Rets vārds. Jā. Nātans ir vārds no Bībeles. Vārda nozīme ir Dieva dāvana, kā ko mēs arī uzskatām, ka viņš mums ir brīnišķīga Dieva dāvaniņa. Un Nātans ir arī Bībelē, viņš bija Dāvida, ķēniņa Dāvida, privātais pravietis, kurš saņēma no Dieva konkrētas lietas un spēja pravietot Dāvidam. Man ļoti patika viņš kā persona, un vārdi nozīme man patika. Man īstenībā bija vairāki puišu vārdi, kur man ļoti bija sirdī, kurš tas gribēju izvēlēties, bet es redzēju sapnī pirms sonogrāfijas, pirms es vispār uzzināju, ka būs puika. Es redzēju sapni, kur es stāvu savās vecajās mājās, un es stāvu ar savu brāļu dēliņu pie rokas, un mēs saucam Nātan, Naču, un tad man tas dēliņš tā kā atskrēja. Un tad es sapratu pēc tā sapņā, ja būs puika, tad tas būs Nātans, un tad tieši pēc tam apstiprinājās, ka ir puisīts, un jā, tad es sapratu, ka ticu, ka Dievs iedeva to sapni, ka tas ir tā zīmīga, ka mums ir tieši Nātans. Nebija variants, man tas sauc citādā. Jā, jo man bija tiešām, man bija ļoti daudz, kaut 8 puišu vārdi, kas man patika, bet pēc tā sapņa sapratu, ne, šis ir īstais. Tu atstāji tādas ļoti harmoniskas un apgarotas un ētriskas meitenes iespaidu. Es ticu, ka šis nav temats, par kuru tu gribi runāt. Jo Nātans pārcieta diezgan mazā vecumā operāciju. Viņam bija, ja pareizi saprotu, saudzes kopā avotiņš. Es nemaz nezināju, ka tādas lietas... Es varu izstāstīt. Tas ir tā, ka
bērniņam nav tā, ka davotiņš ir tāds viens punktiņš, tikai tur patiesībā ir tāds tā kā pa vidu līnija un priekšā pierītē līnija, kurai ir jābūt vaļā, lai smadzenītes varētu attīstīties. Un ir tā, ka, ja tas avotiņš ir vaļā... Likās, ka tas ir, lai, es tagad izklausīšos absolūti neprofesionāli, lai vieglāk piedzemdēt, ka viņš tā kā saspiežās. Nē, viss, tas arī, man liekas, ka Dievs ir pārdomājis, ka katrs mazākais sīkums ir vienkārši ne tikai vienu kaut kādu praktisku labu lietu dod, bet vienkārši tik daudz maksimāli. Pat interesanti, ka bērns ar degunu uzrautu piedzimst, lai varētu tos ceļus visus iziet un nesalaustu degunu. Tā kā ļoti, ļoti daudz interesantas lietas, ja papēta. Bet jā, tas avotiņš ir tā, ka viņam ir jābūt vaļā, lai smadzenītēm ir vieta, kur izplasties. Un ja viņš aiztaisās ciet, smadzenēm nav kur iet, un viņas sāk spiesties jebkur, kur viņas var atrast vietu. Un tad var veidoties dažādas attīstības aizturas. Un jā, ir jāveic šī te operācija, lai nu, nebūtu negarīgi atpalicis bērniņš, ne ar attīstības aizturēm, lai viņam nebūtu nekādas galvas deformācijas, lai izskatziņā arī viss būtu to kārtībā, tāpēc šī te operācija ir jāveic šādos gadījumos. Cik bieži vispār, tu zini pēc statistikas, cik bieži tā mēdz notikt? Man pastāstīja, mēs tieši prasījām, mums pastāstīja ārsti, kad gadā kādas 8 operācijas tādas ir, Man likās, tas ir nenormāli daudz, bet ārsts teica, ka tas ir ļoti, ļoti maz, ka tas skaitās diezgan reta slimība, ka tas nav tāds katram otriem, tāpēc 8 operācijas, tas ir, jā, tas ir, nu, man liekas, tas ir diezgan daudz, jo priekš tādas lielas un smagas operācijas, 8 ģimenes to pārdzīvot, un man liekas, wow, nu tā. Kāpēc es vispār gribēju aizskart šo tēmu, jo tā nav skaidrs patīkama, bet man šķiet ļoti daudz jaunās mammas iziet kaut kādām grūtībām cauri. Un tad tas pirmais tavs iekšējais jautājums ir, kāpēc ar mani vai kāpēc ar mums un kāpēc tieši tā. Varbūt no savas pieredzes, tā kā tu esi izgājusi pietiekam nopietnam pārbaudījumam cauri, jūs ģimene ir izgājusi, ko tev tas ir iemācījis un kā tu varbūt iesaki citām mammām reaģēt tādās krīzes situācijās? Man, es uzreiz teikšu godīgi, man arī bija pirmie mēneši, kad es kliedzu uz Dievu, man likās, Dievs, kāpēc es visu dzīvi esmu atdevusi tev, tā kā, kāpēc man kaut kas tāds ir jāpiedzīvo? Es tā kā, mēs rūpējamies, mēs mīlam, mēs katru dienu lūdzam, nav diena pagājusi, kad es nebūtu lūgusi par savu bērnu apsardzību un svētību. Man likās, kāds var būt, ka tas notiek tieši ar mani, un man bija tāda aizvainošanās un apvainošanās uz Dievu, un sacos, ka man likās, ka man gribējās, lai saprastu to kontekstu, vecajā derībā Dievs uz cilvēkiem runāja caur kalnu, caur ugunsstabu, caur mākoni, caur tur visādām interesantām lietām, neprastām. Man likās, Dievs, kur tu esi, kāpēc tu nebļāji man no kalna virsū, kāpēc tu man neatbildi, kāpēc tu klusē, kā lai es tagad izdzēju šim visam cauri. Un tad Dievs man ļoti interesanti pamudināja un atgādināja, ka viņš ir... Viņš vairs nedzīvo vecajā derībā, kad mēs tagad dzīvojam jaunajā derībā. Tas nozīmē, ka Jēzus Kristus nomir pie krusta un atstāja mums svēto garu, kas nozīmē, ka viņš ir tepat mūsu sirdīs, kad viņš nebļaus no kalniem, viņš nebļaus no mākoņa vai uguns staba, bet viņš runās uz tavu sirdi. Un ja es neapcietināšu savu sirdi, ja es tā kā neaizvainošos, viņš spēs iedot to mieru, to, ko tev vajag saņemt. Un es laikam, ja man saka, ko es varu novēlēt citām mamām, kas iet cauri, pirmkārt, nesalasties un uzreiz nedomājat, ka tas būs jūsu bērnam. Tas ir pirmkārt, jo man jau bija ar vairākām sarunas mamām, kas prasa, vai man bērnam arī nav tas pats. Tas noteikti nav tas, ko es gribēju nodot. Noteikti nevajag sabīties un uzreiz pieņemt, vai viss tagad man jāpārbauda avotiņš un tā. Noteikti nevajag salasīties visas tās lietas, kas pirmkārt internetā ir. Tev ir tavs ģimenes ārsts. Jā, mazāk lasam internetu. Tev ir ģimenes ārsts, viņš pateiks, ja kaut kas ir vai kaut kas nav. Ja nu ir kaut kādas aizdomas vai ko aizē pārbaudies. Bet otrs, es nezinu, man liekas vispār neiespējami iziet smagām situācijām cauri bez Dieva tūmu un bez viņa klātbūtnes. Es nezinu, kā tas ir iespējams un es tāpēc arī nevaru tādām cilvēkam, kas negrib uzklausīt un saņemt mierinājumu no Dieva, ieteikt kaut ko. Es vienkārši varu pateikt, veldzējies viņa tūmā, klausies viņa balsī, jo saviem bērniem un visiem tiem, kas iet cauri grūtībām, viņam ir vienkārši brīnišķīgs dāvans, brīnišķīgs vārds un brīnišķīgs miers, ko viņš var iedot tikai viņš un neviens cits, neviens cilvēks to nevarēs iedot tā, kā iedot Dievs. Un to es arī ļoti, ļoti izjutu, kad es biju slimnīcā. Mēs bijām, sanāk, es biju 2 nedēļas un dažas dienas, Un tas bija Covid laiks, mani nevarēja nomainīt, un sanāk, ka man uz rokām ar mazu bērniņu, kurš nemāka nerāpot neko vēl, man bija jānāsā viņš burtiski visu laiku konstanti, un man likās, ja es tagad tā atskatos, man liekas, es jau paturu 15 minūtes nāt un rokās, man jau liekas, man var amputēt rokas, jo viņas ir vienkārši nomirušas jau.
Bet tajā brīdī, es tagad atskatos, man liekas, man tādu spēku un drosmi un mieru iedeva Dievs, kā nekad manā dzīvē. Un bez Dieva es neredzu, kā tam var iziet cauri, un tāpēc es arī nevaru ieteikt. Bet ja tu esi gatavs ieklausīties tajā, ko Dievs grib tev pateikt, es ticu no visas sirds, tā kā, ka viņš tev iedos pašu labāko. Man arī draudzene uzrakstīja dziesmu ar manu lūkšanu, ko es Dievam lūdzu, un viņi nebija dzirdējis to lūkšanu. Daudz visādi skaisti brīnumi notika. Dievs man atklāja, tā kā parādīts ar sapni, kā Nātens iztīsies, ka viņš būs lielāks, un viņš paliek arvien līdzīgāks, un es ticu, ka viņš tā kā iedeva to sapni. Man ļoti, ļoti daudz skaistas lietas notika, kuras, liekas, jā, es gāju ļoti, ļoti smagam posmam cauri slimnīcā, bet tāpat laikā man Dievs tā uzrunāja, tā deva mieru, tā runāja caur cilvēkiem, caur dāvanām, caur dziesmām un caur visu ko, ka es izgāju tam cauri, es teiktu daudz stiprāka. Un man tāda sajūta tagad, ja man kaut kas uzbruks vai nāks virsū vai kaut kādas mazās lietas, jā, protams, tev kā mammai vienmēr ir pārdzīvojums, es ne par to, jo mammām vienmēr būs pārdzīvojums par savu bērniņu, bet es, ka man liekas, ka man, es nezinu, kam es varētu neiziet cauri vairs, man liekas, ka nav tāds šķērslis priekšā, kam es nevarētu iziet cauri, jo zinu, ka mans Dievs, mans glābējs ir man blakus, un viņš man sargā, un viņš nes man bērnus savām rokām, un es iziešu cauri jebkam. Vasaras vidū tu savā Instagramā tev bija ļoti skaists ieraksts par to, kas tev iepriecina. Jā. Tad tur bija gan labs miegs, gan puķis, gan lūpkrāsa, cepurs, saldējums, pankūgu dienas, kleitas. Kas ir tās tavas šobrīd top 3 lietas, kas tev iepriecina? Nu, noteikti daudz, kas arī no tā, ko es jau tur minēju, bet man visvairāk iepriecināt un smiekli. Tas ir pirmais. Ja es dzirdēju viņu smieklīgas dienā, tas ir vienkārši labākais, kas var būt. Mani noteikti iepriecina tieši šodienā vai vispār? Jā. Šodienā noteikti Toma rūpes un mīlestība. Viņš zināja, ka es došos uz šo raidījumu, ka viņš apjautājas vai viss kārtībā, vai lai pēc tam pazvan pastāstni tas, ka tu izjūti otru cilvēku rūpes. Un šodien es teiktu vēl mans tētis, jeb Nāta no Opes, jo viņš tā mīl man dēlu. Un man vienkārši, protams, katrai mammai kūst sirds kā saldējums, ka viņa redz, ka viņa bērnu kāds tik ļoti mīl un rūpējas. Un pat, ja tas jā, ir tavs radinieks, vienalga, cik tūs vai nav tūs, bet ja mīl tavu bērnu, tad tas iepriecina vienkārši līdz sirds dziļumiem. Tev sanāk, tu šodien noskaitīji 3 svarīgākos savas dzīves vīriešus, tu uzteici. Tā arī ir, jā. Kā tu cīnies ar slinkumu un grūtajām dienām, kad viss ir palēks un neko negribas un nolaižas rokas? Nu, ir dienas, kad es necīnos un izvēlos slinkot. Protams, ir arī tādas dienas, bet kā es cīnos? Ir tā, ka man bērns ceļās 8:00, un ir tā, ka tev neatkarīgi no tā, vai tev gribas celties, pavalstīties vai pagult vai nē, tev bērns ir jābrūna, tev ir jāceļās, tev vienkārši ir jādara. Bet, ja runa ir par tādiem darbiem, kas man ir jāizdara, man laikam ir tas, ka man negribas ļoti pazaudēt laiku kopā ar Tomu. Līdz ar to, ka tagad ir bērniņš, man tas laiks kopā ar Tomu tikai dievetā, kad es varu izbaudīt sarunas ar viņu vai randiņus vai ko ir ļoti ierobežots. Līdz ar to, kad es ļoti, ļoti negribu to laiku pazaudēt, es vienkārši ļoti vērtēju savu laiku, es mēģinu, es tiešām cenšos un daru visu, lai es izdarītu visus darbus laicīgi, ātri, kvalitatīvi un tā, lai tas neaizņem to laiku, kas man varētu aizņemt laiku kopā ar Dievu vai kopā ar Tomu, lai es neatņem kaut ko citu no savas dzīves. Tāpēc man nav laiks slinkot. Protams, ir dienas, protams, visiem cilvēkiem, man liekas, ir tāds dienas, bet tā, ja godīgi, man nav laiks slinkot, es labāk visu izdaru un tad es baudu kvalitatīvu slinkošanu kopā ar savu vīru. Tad to es izvēlos vairāk nekā vienkārši slinkošanu. Tāpēc es vienkārši ļoti vērtēju savu laiku. Tu Instagramā teici, ka tev kādreiz pie mājas būs ābele, zem kuras tu lasīsi grāmatas un rīkos piknikus. Jā. Kādu tu redzi savu tuvāko 5 gadi? Es ļoti gribētu teikt, ka tur tiešām ir tā māja ir ābele. Noteikti tur būtu vairākas ābeles, jo man zieda ir vienkārši kaut kas tik ļoti mīš un ļoti, ļoti tuvs. Tāpēc man noteikti būtu daudz ziedi sastādīti, bet kas vēl nesaistot ar to, ka es gribētu māju un dzīvot kaut kur pie dabas, lai arī Nātnam ir foršs, kur izskriet, un varbūt otrs bērniņš varētu būt jau. Es nesaku jā, nesaku ne, bet tas ir iespējams, tā kā to mēs apsveram kā iespēju, bet es gribu ģimenes uzņēmumu,
Es noteikti, mēs darbosimies pie tā, lai paralēli piparmātrai mums ir arī savs ģimenes uzņēmums. Mums abiem ir kaut kādi konkrēti sapņi, par ko mēs sapņojam, un mēs saprotam, ka mēs esam uz viena viļņa, un mēs gribam kaut ko darīt. Un man deg par to sirds. Es varbūt tagad vēl tā nestāstīšu, jo es neesmu vēl tā ļoti ieskrējusies, bet es jau domāju, jau plānoju pie tā, lai mums būtu kaut kas savs, kur mēs varam arī ģimeni iesaistīt, un varbūt bērns kādreiz nākotnē. Tā kā noteikti gribētu arī savu ģimenes uzņēmumu. Tu esi skaislīga ceļotāja. Jā. Tev to patīk darīt. Es saprotu, ka pasaule šobrīd ir uz tādas pauzes nedaudz, bet varbūt tu vari nosaukt trīs galamērķus, uz kuriem tu vēlies vēl nokļūt, un trīs galamērķus, uz kuriem tu novēli visiem aizbraukt. Jā. Es vēlos kādreiz savā dzīvē aizbraukt uz Jaunzēlandi. Tas ir viens no maniem sapņiem jau vairākus gadus. Man liekas, ka tur vienkārši vienā vietā var visu iespējamo atrast, tā kā kalnus, ezerus, aizes, ūdenskritumus un visu ko. Es gribu aizbraukt ļoti uz Itāliju vēl. Itālija man ir ļoti, ļoti mīļa sirdī. Man vienkārši katrs stūrītis, kurš esmu bijis, es bijis sanāk šobrīd kāds 3 vai 4 reizes. Un visas reizes, kas esmu bijis, man ir tas, ka es atbraucu, man gribas atkal tur braukt. Es patiesībā sapņoju par kaut kādu vasaras mājiņu vai kaut ko tādu Itālijā. Tas būtu tāds tiešām liels mūsu ģimenes sapnīs, ko mēs gribētu. Tad es gribētu noteikti arī uz Ameriku. Es gribētu uz kanjonu, negluži tādēļ, ka tur visas slavenības vai tur tās pilsētas, bet man ļoti daba patīk un visi tie dabas rezervāti un tās pludmales un sērfošanas iespējas un jā, un tas kanjons man ļoti velk. Bet vēl es ļoti gribu uz Peru. Man liekas, ka viņa ir ļoti interesanta un tāda neskarta zeme, ka tur visu ko var piedzīvot. Ko es novēlētu cilvēkiem, kur aizbraukt? Es novēlu aizbraukt uz Islandi, jo tas nav tālu, tas ir diezgan tuvu. Var atrast ļoti labas un lētas biļetes, ja laicīgi meklē. Un tur ir tāda sava veida dabas mežonība, ko cilvēks nav skāris. Man liekas, tad, kad tu esi tajos plašumos, tajās aizās, pie tiem akmeņiem, melniem un pie visa tā skaistā, vienkārši tu abrīno to, kā pasauli ir veidota, cik ļoti interesanti. Man vienkārši tādos mirkļos man nav šaubu, ka Dievs ir, jo es neticu, ka no nejaušības rodas tāds skaistums, tas nav iespējams. Es vienkārši, man liekas, tajos mirkļos tu tā kā apiec, cik tu esi maziņš patiesībā šajā pasaulē, kur ir kaut kas lielāks, un cik tā daba ir neskarta, mežonīga un interesanta, un cik forša viņa ir arī bez cilvēka. Ka nevienmēr cilvēkam vajag būt klāt, lai kaut kas skaists būtu, bet ka daba ir skaista arī bez cilvēka. Tā kā Islanda noteikti ir viens no tādiem, man tāda ļoti mīļa zeme, kurš arī noteikti gribētu atgriezties. Un tad es vēl ieteiktu Itāliju. To pašu, jo man liekas, tu var braukt uz jebkuru galu un tur būs skaisti. Nu, sanāk lētāk. Un galvenais garšīgi. Jā, un garšīgi. Tur sanāk lētāks biļetes šoreiz augšgalā, brauc tur būs skaisti. Sanāk lētāks lejā, brauc tur arī būs skaisti. Man liekas, tur nevar nošaut greizi ar tām biļetēm, jo ļoti bieži citi meklē pēc tām cenām, negluži pēc lokācijas vai vietas, un man liekas, ka tur var lēti atrast arī ik pa laikam, protams, nevienmēr. Un tur nevar nošaut greizi, tur būs tiešām ļoti skaisti. Un ko vēl es ieteiktu? Islanda un Itālija. Man arī Francija ļoti patika. Tad tieši mākslas tā vide un izstādes. Aiziet negluži izbaudīt tikai to pilsētu, Parīzi, bet aiziet uz tiem mākslas izstādēm, kur Monē gleznas ir un Van Goga gleznas, ja patīk māksla, protams. Jo aiziet un redzēt to dzīvē vai vienkārši skatīties no grāmatām pilnīgi cita lieta, ka tu redzi katru otru striepienu, cik ļoti viņš ir interesants vienā uz augšu, vienā uz leju. Nu, tā ir ļoti interesanti vienkārši paskatīties, ja interesē tas, bet ja neinteresē, tad, protams, nezinu, Francijā var grauzt bagetes un maizes un krosāns. Jā, tā kā viņi grib garšīgi paēst Franciju, varbūt. Bet nu, Islanda un Itālija laikam būtu tādas, kuras tiešām no sirds iesaku aizbraukt. Paldies tev par šo sirsnīgo un gaišo sarunu. Paldies tev. Man bija ļoti liels prieks ar tevi pavadīt šīs pāris stundas, laikam pāris stundas kopā. Es novēlu tev tikt pie tās mājas ar to ābeli, kur tu vari lasīt grāmatas un rīkot piknikus. Un es novēlu arī, lai tev izdodas realizēt iespējams to ģimenes uzņēmumu un varbūt tikt pie otru bērniņu. Un paldies tev par Paldies, patiesībā man laikam jāsaka jums abām par to, ko jūs radat un darat, jo tas ir skaisti un tas iedvesmo. Paldies. Un vienkārši paldies tev. Paldies.
Paldies tev! Thank you.